es esmu Matīs no Treehouse Place. Mēs būvējam mājas kokos un plānojam to darīt arī šovasar. Esam jauns uzņēmums un atšķiramies ar to, ka mēs mājas būvējam dabai draudzīgā metodē. Šo metodu mēs apguvām Nīderlandē, kur paņemot baļķus un apmācot cilvēkus nedēļas laikā, mēs kopā ar jaunu komandu varam uzbūvēt vairākas platformas kokā un ļaut tev tur dzīvot. Lai nu kā, mums vajag tavu atbalstu. Ja tev šī ideja liekas forša, kā tu redzēji video pirms pāris sekundēm, atbalsti mūs nobalsojot par šo video un iespējams arī tev būs iespēja šovasar nakti pavadīt koku galotnēs. Ja vēl joprojām neesam tevi pārliecinājuši, šeit pāris kadri no mūsu pagājušās vasaras aktivitātēm, kad pirmo reizi testējām Treehouse platformas būvniecību arī Latvijā. Mūsu YouTube profilā un Flickr galerijā var redzēt materiālu no apmācībām Nīderlandē. To izmantojam arī savu speciālu sagatavošanā. Tur vairāk var iepazīties ar mezglu siešanas metodēm un to, kā izvēlēties pareizos konstruktīvos elementus šādas platformas izbūvēja savā piemājas dārziņā. Mūsu vīzija ir radīt sezonālas un dabai draudzīgas mājas kokos visā Latvijā un ar laiku arī pasaulē, vietās, kur līdz šim tas nav bijis iespējams, kā piemēram dabas parkos, rezervātos un pie jūras teritorijā. Ja tev ir vēl kādi jautājumi, droši raksti mums Treehouse platformā sociālos tīklos vai aprakstā norādītajā e-pastā, kā arī vienmēr meklējam savā komandā jaunus entuziastus ar grandiozām idejām. Tiekamies kokos!